Šis raidījums ticis apmaksāts pateicoties Džoisas Maieras kalpošanas draugiem un partneriem. Tātad veids, kā mēs atstāsim iespaidu uz šo pasauli, ir tāds, ka mums ir jāaizmirst par sevi pašu, jāpārtrauc nepārtraukti mēģināt pašiem parūpēties par sevi. Kā būtu, ja jūs aiziet pensijā no rūpēm par sevi un uzrīkot kārtīgu pensijā aiziešanas ballīti? Es šodien gribu ar jums parunāt par nesautīgu attieksmi. Vai mums šeit ir kādi patmīlīgi cilvēki šodien? Es redzu vienu roku augstu pacelt un dažas tā pa pusē. Es domāju, ka tā ir viena no lielākajām cīņām, kas mums jācīnās. Es to zinu no savas pieredzes. Uzaugot mājā, kur man darīja pāri, mans tēvs mani seksuāli izmantoja, un viņš arī daudz dzēra. Un vispār viss grozījās ap viņu. Viņš bija manipulators un visu kontrolēja, un viņš bija vardarbīgs. Viņš pārnāca mājās piedzēries un cita mammu, reizēm pat viņu piekāva. Un viņš regulāri mani izmantoja seksuāli, apmēram 15 gadu garumā. Mana mamma par to zināja, jo es viņai to teicu, un tad vēl vienu reizi viņa viņu pieķēra, bet viņa tik ļoti no viņa baidījās. Un absolūti nebija spējīga dzīvot viena, bez viņa. Un līdz ar to man nekad īsti nebija neviena, kas par mani parūpētos. Es sāku strādāt, kad man bija ap 13 gadiem. Mans tēvs nekad negribēja, viņš nepirka klases gredzenu, viņš nepirka izlaiduma bildes, viņš man nepirka izlaiduma kleitu. Viņi vienkārši nekad neko nedarīja priekš manis. Nu jā, viņi mani baroja, man bija vieta, kur gulēt, taču es nejūtos mīlēta un aprūpēta. Līdz ar to, un daudz no jums to sapratīs, es ātri nonācu pie domas, ka, ja tu neparūpēsies pats par sevi, tad neviens cits to tavā vietā nedarīs. Vai vēl kādam ir šī problēma? Labi. Un kad es apprecējos ar Deivu, vai pareizāk sakot, kad viņš apprecējās ar mani, es pirms tam biju precējusies 5 gadus ar kādu citu, un tie bija vēl 5 murgpilni gadi. Es domāju, ka nevienam mani nekad nevajadzēs, tāpēc pieņēmu pirmo piedāvājumu, kas nāca manā ceļā. Un viņam bija pat vairāk problēmu nekā man, ja tas vispār bija iespējams. Cik daudz no jums saprot, ka izmisuši cilvēki dara lietas no izmisuma? Nu labi, un tā tad es dziļi iekšienē zināju, ka tas nav pareizi un ka tas nestrādās. Taču es tāpat to izdarīju. Mēs izšķīrāmies. Viņš bija neusticīgs, skraidīja apkārt ar citām sievietēm. Mums piedzima viens dēls, kuru es interesantā kārtā nosaucu par Dāvidu. Un, protams, Deivs viņu momentāli adoptēja, un mēs nekad viņu nesaucām par auģu dēlu vai pusbrāli un tā tālāk. Viņš ir Deiva dēls tādā pašā pakāpē kā jebkurš cits no mūsu bērniem. Un Deivs bija labs cilvēks. Viņš mani mīlēja un gribēja par mani parūpēties, taču es īsti nezināju, kā atļaut kādam to darīt, jo es nespēju noticēt, ka kāds tik tiešām varētu gribēt priekš manis to labāko. Un tā, kad runa bija par to paklausības teoriju, tas vienkārši nebija manos gēnos. Saprotiet, es nespēju noticēt tam, ka lēmumi, kurus viņš pieņēma attiecībā uz mūsu ģimeni, bija balstīti uz to, lai mums būtu labāk. Jo es uzaugu mājā, kur visi lēmumi, kurus pieņēma mans tēvs, bija tādi, lai labums būtu viņam. Vai kāds mani dzird, vai jūs saprotat, ko es runāju? Un līdz ar to mācīties, kā uzticēties Dievam un cilvēkiem, bija liels izaicinājums priekš manis, un vēl es biju ļoti patmīlīga. Man vienmēr vajadzēja, lai kāds par mani parūpējas, un manuprāt, es jau vakar pieminēju, ka es jau biju kristiete, es pat jau mācīju tajā laikā, un es mīlēju Dievu, taču es nebiju laimīga. Un vai ziniet, es domāju, ja mana kalpošana pieaugtu, es būtu laimīga, un ja es nomestu 5 kg, tad es būtu laimīga, un vai ziniet, mēs vienmēr atliekam laimi uz kādu citu laiku.
Un es pieļāvu šo gudro kļūdu, jautājot Dievam, kas par lietu. Viņš ar lielāko prieku tev pateiks, ja tu tiešām gribi zināt. Un viņš man vienkārši pateica, viņš teica, tu neesi laimīga, jo tu esi patmīlīga. Un tu nevari būt patmīlīga un laimīga tāpat laikā. Un tagad skatieties uz mani ļoti uzmanīgi. Es gribu, lai jūs to satverat. Jūs nevarat būt laimīgi un patmīlīgi tāpat laikā. Mēs neesam Dieva radīti, lai visu vērstu uz sevi un vienmēr censtos par sevi parūpēties. Mēs esam Dieva radīti, lai aizsniegtu citus. Faktiski, lai es pēc pāris minūtēm nolasīšu jums raksturvietu, kurā ir sacīts aizmirst par sevi, bet kā tad ar mani? Kurš parūpēsies par mani? Atslēga ir iekš tā, ka ja mēs palīdzēsim citiem cilvēkiem, tad Dievs parūpēsies par mums. Un ja jūs nekad neesat to mēģinājuši, tad es gribu, lai jūs to pamēģināt, jo tas ir tik brīnišķīgi, ka jūs problēmas laikā beidzot saprotat, ka jums ir tik daudz ticības lūgšanas spēkam, ka tai vietā, lai jūs vai zaudētu prātu, cenšoties dabūt atbildi, vai arī cenšaties paši kaut ko dabūt gatavu, jūs vienkārši lūdzat par to. Ja Dievs jums uzrāda kaut ko darīt, tad dariet to, bet ja neuzrāda, tad vienkārši izbaudiet savu dzīvi, kamēr viņš strādā pie jūsu problēmas. Un es nespēju saprast, kā Dievs var sagaidīt, ka es uzticēšos cilvēkiem pēc tā, kas man nodarīts. Un mums vienu dienu ar Dievu bija spraiga saruna par to, ka man ir nepieciešama padevīga attieksme pret Deivu, jo es gribu teikt, ka tikai mēģinot lasīt vien šīs raksturvietas Bībelē, man pilnīgi metās zosādi. Apbrīno savu vīru. Un es vienkārši... Vai te ir vēl kāda sieviete, kas saprot, par ko es runāju? Tas bija tā, it kā, nē, jo par mani neviens neparūpēsies, ja es pati neparūpēšos par sevi. Un tā es prasīju Dievam, kā tu vari prasīt, lai es uzticos vīrietim, ka viņš parūpēsies par mani pēc tā, kas man ir nodarīts. Viņš atbildēja, es tev neprasu, lai tu uzticies vīrietim, es tev prasu, lai tu uzticies man attiecībā uz vīrieti. Redziet, Dievs var kontrolēt cilvēkus, bet mēs nevaram. Un tā es esmu tik daudz iemācījusies. Ziniet, Deivs mani mīl, un viņš grib par mani parūpēties, un viņš pieņem lēmumus, kas nāk man par labu, un viņš grib, lai man būtu pilnīgi viss, ko es gribu. Viņš man bieži saka, es vienkārši gribu, lai tu esi laimīga. Es vienkārši gribu, lai tu esi laimīga. Ja gribi suni, ja vien tas darīs tevi laimīgi, tad nopirksim suni. Ja tu gribi saprotiet, es vienkārši gribu, lai tu esi laimīga. Man bija vajadzīgi vairāki gadi, lai spētu to saprast, ka tik tiešām var būt vēl kāds cits, kas tiešām grib, lai es esmu laimīga. Redziet, tas ir veids, kā mīlestība rīkojas. Mīlestība grib, lai otrs cilvēks ir laimīgs, un mīlestība ir gatava uzupurēties, lai otrs cilvēks būtu laimīgs. Taču, neļaujiet man aizmigt. Filipiešiem 2, 4 un 5, lai katrs no jums neskatās un nerūpējas tikai un vienīgi par savām interesēm, bet arī katrs par cita interesēm. Tas nenozīmē, ka jūs nevarat padomāt arī paši par sevi. Tur ir teikts, nedomājiet tikai par sevi, bet padomājiet arī par citiem. Lai šī pati pazemīgā attieksme un domāšanas veids, kas bija Jēzum Kristum, būtu arī jums, lai viņš ir jūsu pazemības piemērs. Tātad pazemībai ir jānāk vēl pirms rīcības, kas nav patmīlīga. Jo, ja mums nav pazemīga domāšanas veida, tad mēs domājam, ka esam augstāki par citiem. Un mums liekas, ka citiem vienmēr kaut kas jādara mūsu labā. Un jākalpo mums. Mēs nevaram kalpot citiem, jo tas mums liek justies pazemotiem. Mums ir jāsaprot, ka ja mēs nedomāsim par sevi augstāk, kā mums vajadzētu domāt, tad mēs sapratīsim, ka visi esam vienlīdzīgi. Tikai tas, ka kāds cits nevar izdarīt to, ko tu vari izdarīt, vēl nepadara tevi labāku par viņu, jo es tev apsolu, viņi var izdarīt kaut ko tādu, ko tu nevari izdarīt.
Un tad šī brīnišķīgā rakstvieta no Marka 8:34, kurā teikts, lai es aizmirstu par sevi. Šī raksturvieta var, es nezinu, tā var padarīt vai traku. Un pieaicinājis ļaudis līdz ar saviem mācekļiem, viņš uz tiem sacīja: kas man grib nākt pakaļ, tas lai aizliedz pats sevi, aizmirst, ignorē un pārtrauc fokusēties uz sevi un uz savām interesēm, lai ņem savu krustu un lai staigā man pakaļ. Kas tas ir par krustu, kas mums ir jāņem? Mums nav jārāpjas uz koka krusta un jātop pieneglotiem pie tā un jākrājas līdz mirstam, kā tas bija ar Jēzu. Tas krusts, kas mums jānes šajā dzīvē, ir ikdienas dzīve, kurā mēs neesam patmīlīgi. Kā jūs domājat, kas notiktu, ja jūs sāktu dzīvot tā, lai iepriecinātu citus? Ak, man dienīgi. Vai es to varu pateikt no tā skatu punkta, kā mums šorīt mācīja Deivs? Ja visi kristieši tik tiešām staigātu mīlestībā, mūsu nācijā nebūtu tās problēmas, kas mums ir tagad. Vai zinat, kāpēc? Jo Jēzus teica, es jums dodu vienu jaunu likumu, mīliet viens otru tā, kā es jūs esmu mīlējis. No tā visi zinās, ka jūs esat mani mācekļi. Tātad veids, kā mēs atstāsim iespaidu uz šo pasauli, ir tāds, ka mums ir jāaizmirst par sevi pašu, jāpārtrauc nepārtraukt mēģināt pašiem parūpēties par sevi. Kā būtu, ja jūs aiziet pensijā no rūpēšanās par sevi un uzrīkot kārtīgu pensiju aiziešanas ballīti? Bet tik tiešām, vai daži no jums neesat galīgi noguruši no tā, ka visu laiku cenšaties parūpēties paši par sevi? Man vienkārši vairs nav enerģijas, lai turpinātu to darīt. Dievs, es piederu tev. Es dzīvoju savu dzīvi tevis dēļ. Un es sagaidu, ka tu parūpēsies par mani. Es atceros, kā Dievs man pateica, lai pārtrauc uzticēt Deivam atbildību par to, lai es būtu priecīga. Un šeit ir vēl kādas dāmas, kam tas ir jādzird. Un iespējams jāsadzird arī dažiem kungiem. Neuzlieciet tam cilvēkam, ar ko esat precēti, par pienākumu uzturēt jūs laimīgus. Ak, vai. Jums precoties būtu jābūt pilnīgi citai attieksmei. Manas dzīves mērķis ir izdarīt visu iespējamo, lai parūpētos par to, ka tu esi laimīgs. Labi, es negribu redzēt, kā jūs žāvājaties, un vai ziniet ko? Cik ļoti klusi jūs visi palikāt, kad es to pateicu. Bet skatieties, lūk, ir tā lieta, kur jūs nevarat palaist garām. Ja jums ir šāda attieksme, es dzīvošu tā, lai padarītu citus cilvēkus laimīgus, tad Dievs jūs padarīs tik laimīgus, ka jūs knapi spēsiet to izturēt. Lūk, kas par lietu. Mēs tik ļoti baidamies, ka paliksim apdalīti, bet jūs netiksiet apdalīti, jo Dievs parūpēsies par jums. Vai jūs esat aizdomājušies par to, ka ir reizes, kad kādam ir problēma un jūs varat viņam palīdzēt? Dievs jums dod žēlastību viņiem palīdzēt. Bet var gadīties, ka pēc gada jums ir tieši tāda pati problēma vai kaut kas līdzīgs, un kaut kādu nezināmu iemeslu dēļ jūs nevarat paši sev palīdzēt. Vai zinat, kāpēc? Jo Dievs nav mūs radījis, lai palīdzam paši sev. Viņš mūs ir radījis tā, lai mēs palīdzam citiem. Un tas neatiec tikai uz cilvēkiem, tas attiec arī uz draudzi. Ja kāda draudze fokusējas tikai uz to, lai šī draudze pieaugtu, tad visdrīzākais tā nepieaugs. Taču, ja fokusēsieties uz ārpusi un mīlēsiet cilvēkus, jūs nespēsiet ietilpināt visus, kas gribēs nākt. Šis nav tikai kāds mazs sociālais klubiņš, kur mēs kristieši sanākam kopā un slava Dievam, paldies Tev, Jēzu, mums ir uzlīmītas uz mašīnām mūsu kristīgās rotaslietas un lielas bībeles.
Nē, mums katru nedēļu ir jāsaņem vārds, kas mums liks nedaudz pagrozīties savos krēslos. Un pēc tam, izejot ārā, parādīt reālu Jēzu priekš pasaules, kurai ir nopietnas nepatikšanas. Nu gan, ļaujiet man jums pateikt, jums ir jābūt ietekmīgiem savu bērnu acīs. Parādiet viņiem kaut ko, ko gribēt. Nevajag nākt uz draudzi un pēc tam visu nedēļas garumā mājās uzvesties kā pašiem velniem. Nu, piedodiet, negribu būt pārāk skarba, bet jūs taču saprotat. Ja mēs būsim pietiekami labs piemērs priekš saviem bērniem, tad neatkarīgi no tā, ar kādiem kārdinājumiem viņi sastapsies pasaulē un kāds tur ir spiediens, viņi atgriezīsies. Jo ik viens spēj atšķirt kaut ko patiesi īstu un tīru no kaut kā neīsta un viltota. Dzīvot dzīvi, kas nav vērsta tikai uz mums, arī ir tas krusts, kas mums jānes. Šī ir brīnišķīga raksturvieta 2. Korintiešiem 5:15. Tā kā viens ir miris par visiem, tā tad visi ir miruši. Un viņš, Jēzus, mira par visiem, lai tie, kas dzīvo, nedzīvo vairs sev pašiem, bet tam, kas par viņiem miris un uzmodināts. Wow! Jēzus nomira tāpēc, lai mums nebūtu jādzīvo patmīlīga, egocentriska dzīve. Vai jūs zināt, kā tas ir būt pilnībā vērstam uz sevi? Tas ir kā būt cietumā viennieku kamerā. Jūsu dzīvē nav nekā cita kā vien jūs, un patiesību sakot, jūs pats sev nemaz nepatīkat. Es saprotu, ka stundu garš dievkalpojums par to, kā nebūt patmīlīgam, varētu būt ne īpaši aizraujošs jūsu miesai, bet wow! Bet kā būtu, ja jūs šodien, tai vietā, lai nāktu saņemt svētību, jūs nāktu, lai būtu par svētību? Interesanti, cik daudz no jums lūdza par mani, kamēr braucāt uz šejien šajā rītā? Ak, kungs, es ceru, ka Džoisei ir vārds priekš manis. Godīgi sakot, es neesmu diezko iedrošināta, nemaz nebija tik daudz rokas, kas tika paceltas. Bet es par jums šorīt lūdzu. Amen. Kad mēs nākam uz šīm konferencēm, es gribu teikt, es jums teikšu, kā ir ap to laiku, kad es došos prom ap 3 pa dienu, jums būs viss, kas man ir. Es došos uz mājām un atjaunošos un sagatavošos to darīt atkal pēc 2 nedēļām. Un pa vidu tam visam es rakstīšu grāmatu, vai arī gatavošu jaunu dievkalpojumu. Es smagi strādāju pie tā, ko daru. Un man vajag jūsu lūgšanas, tikpat ļoti, cik jums vajag mūsu lūgšanas. Nedomājiet vienmēr par to, kā tikai saņemt. Ejot uz draudzi, ik reizi, kad jūs ejat, meklējiet kādu, kas izskatās noskumis vai nomākts vai vientuļš, vai tāds, kam vajadzīga palīdzība, un palīdziet viņiem. Palīdziet. Neiet tikai tāpēc, lai atrastu savus 3 kristīgos draugus un tiktu savā mazajā grupiņā. Vai es labi sludinu, mācītāji Tomī? Redziet, es zinu, jo pati mēģināju būt patmīlīga un laimīga, un tas vienkārši nestrādā. Es varu jums iekonomēt daudzus braucienus apkārt tam pašam muļķīgajam kalnam, ja vien ieklausīsieties manī. Un es dzīvoju tajā, ko jums šeit sludinu. Es katru dienu prasu Dievam, parādi man, ko es varu izdarīt priekš kādu citu. Kas man ir tāds, ko es varētu atdot? Kam vajadzīgs iedrošinājums? Kam vajadzīga svētība? Kam es varu būt par svētību? Un es skatos un ieklausos, ko cilvēki, vai zini, ja ieklausīsies cilvēkos, viņi tev pateiks, ko grib un kas viņiem ir vajadzīgs. Tas kungs man vienreiz pateica, beidz man prasīt, lai izdaru lietas priekš cilvēkiem, kuras tu ļoti viegli vari izdarīt pati, taču vienkārši darīt negribi. Es to pateikšu vēlreiz, jo tev tas ir jāsadzird.
Es tev iedošu piemēru. Bija vairāki mācītāji. Tas ir stāsts, kas notika pirms daudziem gadiem. Viņiem bija paredzēta konference. Viņi organizēja konferenci. Un viņi visi lūdza par to, lai Dievs nodrošinātu visus vajadzīgos līdzekļus. Viens no viņiem apstājās un sacīja: pagaidiet, nelūgsim to Dievam, jo mēs 4 tā varam mierīgi paņemt savu naudu un samaksāt par šo konferenci. Ziniet, tik daudz, kas ir nodrošināts priekš cilvēkiem bez maksas. Bezmaksas online materiāli, bezmaksas mācības, bezmaksas lejuplādes, bezmaksas. Viss ir bez maksas. Mēs atvedām, es pat nezinu, cik pilns kurs ar gaismām un ekrāniem un visām šīm lietām. Un mums ir cilvēki, kas brīvprātīgi pieteicās veltīt savu laiku šajās brīvdienās, lai sagaidītu cilvēkus un palīdzētu un darītu lietas priekš jums. Un viss, kas jums ir jāizdara, ir vienkārši jāierodas un svētījiet mani. Un tad jūs dusmojaties, ka mēs pārāk ilgi vācam ziedojumus. Cilvēki ar jums runā par naudu visur, kur jūs ejat. Kad jūs pēc šīs konferences iesiet ēst, viņi jums neteiks: esiet svētīti. Ja jūs iebrauksiet uzpildīt degvielu, neviens jums neteiks: tas būs par velti. Cilvēki ar jums runā par naudu visur, kur jūs ejat, taču vienīgā vieta, kur cilvēki par to dusmojas, ir draudzē. Bet es īsti nezinu, ko jūs darāt ar manu naudu. Ja jūs dosiet savu naudu Dievam, tad jums ar to nebūs nekādas problēmas. Nekad nedodiet ar attieksmi, ka jūs dodat naudu draudzei vai arī mācītājiem. Dodiet to Dievam un uzticieties, ka Viņš jums dos atalgojumu. Es domāju, ka nevienā citā veidā nezinu, kā to pateikt. Filipiešiem 4:5. Lai visiem kļūst zināms, nomanāms un atpazīstams jūsu maigums, lēnprātība un nesautīgums. Tas kungs ir tuvu, viņš nāks drīz. Labi, man tas liekas ļoti interesanti, jo doma ir tāda, ka labi, tas ir tas, kas jums jādara, jo Jēzus nāks drīz. Padomājiet, cik daudzas dažādas lietas viņš būtu varējis pateikt, bet viņš teica: drīz nāks Jēzus, tāpēc dariet tā, lai jūsu nesautīgums būtu redzams visiem cilvēkiem. Taču neesiet tik sliktā omā, ka nespējat pat izteikt kādam komplimentu. Bet tu vienkārši nezini, kam es eju cauri. Tas, ko es zinu, ir tas, ka visdrīzākais to arī turpinās iet tam cauri, ja neiemācīsies rīkoties mīlestībā. Jo mīlestība ir augstākā garīgās cīņas forma, kādu tu vari piekopt. Šis raidījums ticis apmaksāts pateicoties Joyces Maiers kalpošanas draugiem un partneriem.